Tas ir funkcionālais treniņš. Treniņa būtība ir noslogot maksimāli visas muskuļu grupas un pie tam pacelt ļoti augstu intensitāti. Nu, šis treniņš atšķirās ar to, ka ir vingrinājumu dažādība, ja, un vingrinājumi ļoti intensīvi. Ja. Darbs ir intensīvs, atpūtas pauzes ir mazas. Tas ir kaut kas savādāks, kaut kas jauns un jūtīs atšķirību no parastām grupu nodarbībām. Un, ja atnāks uz šo treniņu, nu, jūtīs to atšķirību, ka tomēr tā intensitāte ir augstāka. We the dope boys of the year, drinks is on the house. We in the house.